Mans vārds ir Modris Uzolinkevičs. Esmu Latvijas Vasarca draudžu apvienības bīskaps, kā arī draudzu dzīves avots mācītājs. Es parakstījos par ģimenes jēdzienu nostiprināšanu Satversmē, tādēļ, ka man rūp, kāda nākotne būs maniem bērniem, tādēļ, ka man kā kristietim ir svarīgi teikt un darīt, piepildīt dzīvē to, ko Dievs ir teicis. Un, kad es lasu Bībeli, es redzu, ka Dievs darīja visu labu. Viņš radīja vīrieti, radīja sievieti, dārzā, ko viņš iepriekš bija radījis. Un tikai tad, kad viņš ir radījis vīrieti, viņš saka, nav labi. Un šis nav labi cilvēkam būt vienam. Jo Dievs dod pavēlu augļoties un vairoties, Dievs dod pavēlu piepildīt zemi. Un pirmkārt, tas vienam nav iespējams. Un otrkārt, nav labi cilvēkam būt vienam, jo Dievs rada vidi, kur cilvēkam augt un attīstīties, kur cilvēkam būt, veidoties par tādu personību, kādu Dievs viņu radījis un veidojis, un vislabākā vide ir ģimene. Vīriešu un sieviešu savienība Dievu priekšā ar atbildību vienam pret otru un ar atbildību Dievu priekšā. Un tādēļ es vēlos to nostiprināt Latvijas Republikas likumdošanā. Es aicinu katru vienu parakstīties par to, jo vairāk kā 154 tūkstoši parakstu mums ir jāsavāc, gandrīz 155 tūkstoši, lai mēs šo iniciatīvu varētu virzīt tālāk ar referendumu. Un es iedrošinu tevi, neatliec to uz rītu. Es iedrošinu tevi, dari to tagad, dalies ar šo domu, jo kopā mēs varam kaut ko izmainīt, kopā mēs varam izdarīt kaut ko labu. Un Dievs tevi svētī!